Šis koks ir aptuveni 400 gadus vecs. Pēc ugunsgrēka dižozols ir pamatīgi ciets, bet gaisā joprojām ir jūtam nepatīkam deguma smaka. Gundars, kur māja atrodas blakus varenajam ozolam, stāsta, ka piektdienas vakar psē bija pamatīgs negais. Spērieni bija pamatīgi un ieraudzījām, ka deg naktī vienos. Nu, viņš noteikti tukšu vidus gruzdēja sākumā un būtu jau labāk, ja ātrāk ieraudzīt, bet nu, izsaucām ugunsdzēsējus. Ugunsdzēsējs stāsta, ka dzēst dižozolu viņiem bijis liels izaicinājums. Ap pulksteni sešiem uguns šīs te liesmas tika apdzēstas, un sestdienas rītā tad turpinājās šī te koka dzēšana, jo notika gruzdēšana sakņu sistēmā un koka dobumā. Jāpiemin, ka arī šī te koka dzēšana bija ļoti apgrūtinoša, jo šis ir dižozols, tāpēc ugunsdzēsēji glābēji pēc iespējas saudzīgāk mēģināja piekļūt šīm te degšanas vietām, kā arī degot, kā jau minēju, lūza koka zari, koka dobums bija tukšs, kas tad arī varēja izraisīt apdraudējumu mūsu ugunsdzēsējiem glābējiem, jo šis te koks vai šī te koka lūstošie zari varēja kādā brīdī krist un apdraudēt mūsu amatpersonu dzīvību vai veselību. Dambju dižozols ir viens no resnākajiem dižkokiem Latvijā. Lai gan eksperti viedokļi dalās, kurā vietā šis varenais milzis ierindojas, bet desmitniekā tas esot pavisam noteikti. Te ir viena no vietām, kur ozolum izola ir saglabājusies. Zinot, cik ozoli ir stipri, pastāv iespējas, šis koks tomēr vēl izdzīvos. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.